Sākumā bija pagrūts. Sākumā bija pagrūts. Bet pēc tam tomēr arī saku veiksmīgi tur iemet gols un tad jau varbūt arī nomierinās. Viņi nomierinās un tā spēlē tā. Tā arī tā kā tā mierīgi aizgāja līdz galam. Es domāju, ka mēs labāk kustējāmies un spēlējām gudrāk hokeju varbūt tās. Viņi divi tas tomēr nav. Es domāju, tāds spēks samērš tomēr, man liekas, nav īsti. Šodien vienkārši veiksmīgi iznotējam savus momentus. Ja, mēs priecējās, protams, iekšējā priecējās. Es nekad neesmu cēlis. Sagadīsim to brīdi arī, kad pats vēl šo.